Labrīt, no Ēģiptes. Pūkstens ir 5 ar kafejkā. Ēdam putru. Dodamies ceļā. Ceļojums sākās ar braucienu no Hurgadas līdz Kairai ar nomātu autobusiņu. Mums līdz bija noalgots policists ar tādu ritīgu stroķi, jo turismu firma paskaidroja ar to, ka tas ir nepieciešams, lai gādā par mūsu drošību, jo esam vienīgie praktiski no turistiem, kas palikuši. Esam apstājušies, šis ir mūsu busiņš, pietura ceļā uz Kairu, 2 stundas ir nobraukts diezgan ātri. Esam ieradušies Kairā, viesnīca tukša, izstāsts, ka esam gandrīz vai vienīgie. Neliela atpūta bērniem un pašiem, un rītdien atkal dodamies ceļā. Lidosta ir diezgan dzīvīga. Protams, daudz kas slēgts, bet man cilvēki ir padaudz. Tad mēs lidojām no Kairas uz Frankfurtu ap 4 stundām, tad nolaidāmies Frankfurtē. Devāmies uz norezervētu viesnīciņu, kas tiešām nebija lēta un tā bija ļoti maziņa. Nu tieši šī tik liela. 10 kvadrātmetri. 10 kvadrātmetri, bet ar skatu uz lidmašīnām. Šī ir trešā diena ceļā. Esam Frankfurtas lidostā. Esam pamatušies, pabraukus stojuši. Un gaidam iekāpšanu reisā Frankfurta Minska. Ērtāk jāpavi lidostā. Lidmašīna aizkavējās, tas deva mums papildu stresu, vai bagāža atnāks vai neatnāks, vai mēs paši vispār tiksim iekšā. Tad, kad jau iekāpām lidmašīnā, viss bija ok, bērni sāka rādīt arī savu raksturu, jo garāžas ceļš lika par sevi manīt. Nolaidāmies Baltkrievijā, tad gājām ārā no lidostas, sapratām, ka nav mūsu bagāžas. Tur bija mūsu visas siltās drēbes, pamperi un tā tālāk spirtas šķidrums un cimdu un arī maskas. Taksists no Baltkrievijas, Zarova. Un visi bērni. Tagad priekšā 3 līdz 4 stundu garš ceļš līdz Latvijas robežai. Esam pie Baltkrievijas robežas. Taksis izmet mūs šeit pat tālāk, viņš nevar doties. Kādi mēs bijām savilkuši drēbes, kas bija mums pieejams, un kilometru pusotru gājām pār robežai. Sasildamies ātri ejot. Kā jau teica, bagāža neatnāca, tad līdz ar to pusi silto drēbi arī ne. Jūtamies tā kā noziedznieki 21. Gadsimtā, tas šķiet nedaudz dīvaini. Čāpojam. Esam Latvijā. Super. Robežas otrām pusēm mūs sagaidīja Radi ar mūsu jauno Opelīti, no Opel Autoblīts. Paldies, draugi. Ceļš bija tāds interesants, jo nācās miegs, bet un gribējās arī ātrāk tikt mājās, bet jābrauc uzmanīgi, jo bija daudz zvēru. 4 dienu ceļojums. Beidzot esam nonākuši jau tū mājām. Bērniem cepuri nost izturēja un gribētu pateikt paldies visiem, kas palīdzēja. Esam mājās. Nu, lūdzu, paldies, draugi, ka parūpējāties par mums. Pilns ledus skatīt. Perfekti.